Big Bang piedāvā populārās mūzikas festivāls Big Bang Latvijas pērles. Trīs neaizmirstami vasaras vakari kopā ar Jāņa Petera, Māras Zālītes un Guntara Rača dzeju un dziesmu vārdiem, kurus izdziedās labākie latviešu dziedātāji. No 25. Līdz 27. Augustam Dzintaru koncertzālē. Biļetes Biļešu paradīzes kasēs. Personības, ar ko lepojamies. Mūzika, par ko priecājamies. Tiekamies!